Mīļie bērni, man tā gribas jums visiem teikt, un es labi jūtos kā jūsu māte, jo bērns vajag gan mīlēt, gan strostēt, tā normāls mammas dara. Nav jau nekā skaistāka, kā būt par māti. Un kas tad ir mīlēt? Man šodien viena kundzīte uzrakstīja īziņā, ka es esmu kļūst neiecietīgāk nekā agrāk. No, es tā viņa žēlabas neuzklausīju par bērniem, jo es teicu, ka ar vecumu ir jāsadzīvo, un arī katram vecam cilvēkam jādzīvo savu dzīvi. Un ja bērni nezvan, tas nozīmē, ka viņiem iet labi. Un viss? Ā, es vēl teicu, lai sunīti iegādājās, bet viņā esot kaķi. Nu, katram savs. Varbūt jā, man bija agrāk vairāk laika. Tas ir 20 gadu atpakaļ. Šobrīd man tāda lieka laika nav, tāpēc ir noteikumi. Darbdienās no 9 līdz 10 man var sazvanīt. Pieraksts ir darbdienās no 18 līdz 18.30. Un citā laikā, ja nu tas nav dzīves un nāves jautājums, es strādāju. Faktiski es vienmēr strādāju. Bet kārtībai ir jābūt. Tas tāpat, kā manā krēslā sēž arī daktēri, viņi ir tādi paši cilvēki kā jūs, un visi tie, kas strādā ar cilvēkiem, tāpēc tā kārtība ir jāievēro, bet cilvēks jau ir ļoti egoistiska būtne, viņam gribētos, lai kāds sēž tikai priekš viņa, bet nu tā jau pasaulē nenotiek. Un vēl ir tas vārdiņš lūdzu. Un tad man ir kalns pa veco paudzi, kurā jau arī es piederu, bet man vēl iemācīja to lūdzu un paldies teikt, kuriem ir ļoti grūti pateikt lūdzu, man ir vajadzīga jūsu palīdzība. Viss kaut ko var stāstīt, bet tikai ne pašu svarīgāko. Un pats svarīgākais ir lūdzu un noformulēt domu. Nevis vainu citos meklēt, bet sevī paskatīties. Un šī mūžīgā neapmierinātība arī ir jāizbeidz. Jo katram puļķim ir divi gali. Man tā laimējies ar gēniem. Es redzu to pozitīvo. Būtībā pēc būtības esmu nelabojama optimista un esmu ļoti laimīga. Un tāpēc man tēvs mirstot arī dziedāja. Viņš pirms nāves dziedāja arī slavinot dziesmu piezvani man. Un es ar viņu lepojos. Es, protams, lepojos ar savu tautu. Un katru dienu pārliecinos, cik mums ir gudri cilvēki, cik talantīgi. Mums ir jāpārsteidz savstarpēji, kā šķieties. Jāpalīdz vājākiem, bet tiem vājākiem ir jālūdz tā palīdzība, jo savādāk viņi arī nefunkcionē. Nu, lepnība ir liela draņķība, un no viņas ir jātiek vaļā. Un cits šodien nomirst no lepnības. Lūkties neiešu, pie ārsta neiešu. Nu, neko nevar darīt, tad jāpērk zārks. Jā, bēdīgi. Nu, ir jāpalūdz. Tāpat kā jāmāk formulēt, ko tu vēlies, kas tev ir pats svarīgākais. Man ir labi tad, kad jums ir labi. Nemēdz kritizēt. Brāzienu gan māk iedot, to jau tie, kas man pazīst dzīvi. No tie, kas mīl dzīvnieks, tie daudz laimīgāki cilvēki. Un kā nesen zinātnieki pētījuši suņu smadzenes ar aparātiem, kā viņi strādā tad, kad saimnieks ar viņiem runā cilvēku valodā. Izrādās, ka strādā. Nu, mēs jau bez aparātiem zinām, ka strādā. Šodien gan tos aparātus vajadzēs pieslēgt tiem bērniņiem, kas telefonos vien sēž, cik daudz tur tās smadzenes funkcionē. Ja tā turpināsies tālāk, tad nefunkcionēs nemaz. Es negribu sabojāt jums omu runājot par sistēmu, par to, kāda mums ir izglītība zem katras kritikas. Kad skolotājs sakiet, meklējiet internetā, bet pavisam risinājums ir vienkāršs vai grāmatas. Vienkāršs vai grāmatas.
Jo, ja nelasīs, smadzenes neattīstīsies, nebūs vārdu krājuma. Faktiski nekā nebūs. Kāpēc mums ir dainu skapis? Tāpēc, ka tās ir mūsu senču zināšanas. Un viņas tika nodotas no paudzes uz paudzi. Un tur ir visādas. Varbūt tās bēdīgās nevajag lasīt. Mums ir nerātnās, kas man ļoti patīk. Un nerātnais. Tā taču ir jauka lieta, kad mēs varam būt arī nerātni. Kad mēs, protam, jokot un neapvainoties. Ka mēs mākam arī pākstīties un dauzīties. Un kāpēc ne? Šodien bērni skatās uz kīno, uz latviešu kīno, kur rumulēšanās un visādas lietas, kādas bija agrāk, un skatās tik pārsteigtām sejām, kas tad tās tādas lietas. Nu ja, neviens uz vietu, viens uz otru nebija dusmīgi, pavisam vienkārši bija. Nevajag bojāt sev dzīvi, priecāties par to, kas ir. Elīne, prom! Maz traucēklis sanāca. Tā mēdz gadīties. Tā ir dzīve. Mēdz te iejaukties kādreiz kāds no maniem kaķiem. Arī tā notiek. Nu, kaķi, tie, kam ir kaķi, viņi ir gudrāki nekā suņi. Viņi visu saprot. Nu, es novēlu jums katram savākt no patversmes kaķi. Un vēlams pat divus. Nu, sievietes ir stāstījuši, no dīvaini, mājās mēs viens otram ar vīru nevienu labu vārdu neprotam pateikt. Bet kā uzrās kaķīts, kādi mīļumiņi nāca laukā mums abiem diviem. Mums laikam ir aizturas to, ka mēs tos mīļos vārdus nevaram kaunamies teikt. Un kauns ir lepnībai brālis. Nekā laba. Tātad tiekam vaļā no kauna. Atā!